divi punkti, kā nenokļūt LE. Ar to arī mēs sāksim. Pirmais punkts būs brīdinājums, kas skan evaņģēlijos, vēstulēs, un otrs ir runājot par zvēru atklāsmes grāmatu. Sāksim ar pirmo atklāsmes grāmatu, pēc tam paņemsim, paskatīsimies kopā, ko Dieva vārds runā par mūsu tagadējiem apstākļiem. Un interesanti, ir tāds trīs rakstuvietas paņemsim kā paraugu, kā pamatu šim te punktam, kur Jēzus brīdina. Un mēs zinām tās rakstuvietas, pat varat nešķirt, jā. Piemēram, viena rakstuvieta ir Mateja evaņģēlija 5:30. Ja tava labā roka, mēs zinām, jā, ja tajā kontekstā ir, ja tava acs, ja tava roka, ja tava kāja, jā, kas ar to jādara, ja viņi mūs apgrēcina? Un tas ir brīdinājums kam? Ne jau neticīgiem. Neticīgiem ir vienalga, viņi cenšas iekārtoties šeit uz zemes ļoti ērti. Vai nu caur ļaunumu, vai nu vienkārši tāpat, kā ir daudz labi audzināti cilvēki. Mēģina iekārtoties ērti šeit uz zemes un pasauli mīl. Bet tas ir teikts ticīgiem cilvēkiem. Interesanti, jā? Brīdinājums. Mēs taču esam piedzimis no augšējās. Galgalā. Un izbrīdinājums. Ja tev apgrēcim, nocerpi mūs. Paņemsim otru rakstuvietu, to gan varētu uzlikt, lai būtu uzskatāmāk. Turpat Mateja evaņģēlijā 3. Nodaļa 10. Pants, kur Jānis Kristītājs saka, bet cirvis kokiem jau ir pie saknes pielikts, un ik viens koks, kas nenes labus augļus, top nocirsts un iemests ugunī. Interesants brīdinājums. Ticīgajiem. Brīdinājums. Man varētu teikt, pagaidi, bet man ir ticība, es taču no augšienas piedzimis. Tajā laikā, starp citu, 9. Pantā, mēs redzam arī, tajā laikā bija ticīgie cilvēki. Viņi arī bija nu, tādās pašās domās, kā mēs. Mēs esam no augšienas piedzimuši. Viņi teica, mēs esam Abrahama dzimums. Mēs esam, mums ir Abrahams par tēvu, ja 9. Pantā ir teikts. Mēs tak ticam. Kas tie pa pantiem, kas tā pa uzrunu, Jāni Kristītāji, tu tev šo labāk par visiem zini. Un viņš vienalga saka, bet cirvis kokiem jau pie saknes pielikts, un ik viens koks, kas nenes labus augus, top nocirsts un iemests ugunī. Un to viņš saka cilvēkiem, kam ir ticība, dīvēm, pareizi, brīdinājumi. Un vēl viens pants, kuru mēs tāpat zinām, pat var mums nešķirt, arī Mateja evaņģēlijā, 7. Nodaļa 21. Tur jau konkrēti arī Jēzus saka vēl vienreiz, jā. Ne katrs, kas uz mani saka, kungs, kungs, ieies debesu valstībā, bet tas, kas dara mana debesu tēva prātu. Un mums gribas zināt konkrēti, kas tam mums būtu jādara, lai mēs nepiedzīvotu šo te ļaunumu, par ko Dievs brīdina, pats Dievs brīdina, kam, kurus viņš brīdina. Ņemam vērā, ka tas bija runāts ticīgiem cilvēkiem, viņš ticīgos cilvēks brīdina. Ņemam to vērā. Un kas ir mana tēva prāts, jā? Kas dara mana debesu tēva prāta? Kā mēs varam zināt, kāds ir Dieva prāts? Es jau es to teicu, bet atcīm redzot ir jāatgādina un jāatgādina. Tie ir tie evaņģeliskie paušļi, no kuriem ir atvasināti principā visi šie astoņi grēku mezgli, par kuriem mēs esam runājuši jau daudz kārt. Nevajag tur izdomāt, nevajag mums gaidīt, ka eņģelis nonāks no debesīm tev ieskaustīs, teiks, un klausies, nu redz tev šitas jādara un tas jādara. Nevajag mums šo mistiku. Tie ir konkrēti pateikts evaņģēlijā, kas mums ir jādara. Tie ir evaņģēliskie paušļi. Un tas ir, es paņēmu šīs trīs rakstuvietas, tāpēc, ka tas ir, ko varētu mēs ņemt pamatā. Ko varētu ņemt pamatā kā būtību, jebkurš
ticīgais cilvēks, tie ir runa par ticīgiem cilvēkiem. Es pat gribētu teikt, šī svētruna principā ir priekš ticīgiem cilvēkiem. Brīdināja. Man ir jautājums priekš mūsu visiem. Kam tev ir Kristus vajadzīgs? Uzdodiet godīgi sev jautājumu, kam tev viņš ir vajadzīgs? Priekš kam? Te tā, ja neaizlieksi sevi un neņems krustu, tev Kristus pēc būtības nav vajadzīgs. Jūs padomājiet paši, kam tev Kristu vajag, lai tie kārtoties ērtāk šeit uz zemes. Ja mēs neņemam krustu, ja mēs neaizliedzam sevi un neņemam krustu, tev Kristus pēc būtības nav vajadzīgs. Un to saka Dievs ticīgiem cilvēkiem. Mēs atceramies, ka tikko atgriezāmies pie Dieva, mums tāda ticība, degām, forši, super bija, ja? Un ja tev tas ir pazūdis kaut kur, tad es tev varu pateikt. Laiks piecelties, aizliet sev un ņemt krustu. Es saprotu, ka mazam bērnam, ja tu tādas lietas neko nevar prasīt. Mēs esam priecīgi, ka viņš vispār ir piedzimis no augšienes, ka viņš ir atgriezies. No viņa tu daudz nepaprasīs nekādus darbus. Mazu bērnu uz karu nesūt. Un mazais bērniņš ir priecīgs, viņam tur pakutina, tur mazliet, ja, pačupina, mīļa, pasaka, viņš priecājās, viņš ir tādā laimē, ja, mēs esam redzējis mazs bērns, viņš neko nedara, viņš ir priecīgs, laimīgs, bet kādreiz šī bērnība beidzās. Un tad iestājās remdenums, ja? Tev jau saprot, ka tev vairs putriņas nevisai, gribas tā kā kaut ko stiprāku. To pieni jau tā kā apnicis vai kaut ko stiprāku. Un mazam bērniņam viņš priecājās par jebko. Izcepkot vai cepumu kaut kādā figūriņā, viņš būs priecīgs un laimīgs. Viņam liksies, ka tas ir īsts zaķītis, sniegavīriņš. Viņš ir priecīgs. Tā arī mēs, kā atgriežamies pie Dieva, mums tā ticība ir, mēs priecājamies par Dievu, mēs viņu piedzīvojam, mēs pat sajūtam viņu klātbūt, un mēs jūtam, ka Dievs rūpējās par mums. Un tad pienāk brīdis, kad tas vairs nenes nekādu gandarījumu sajūtu, visi tā kā pieras, un kas ir noticis? Ir noticis tas, ka tev ir pienācis laiks aizliegt sev un ņemt krustu. Pretējā gadījumā tev Dievs vispār nav vajadzīgs pēc būtības. Tev viņš vienkārši nav vajadzīgs. Apstieties, cik daudz ticīgi cilvēki mūsdienās. Ticīgi cilvēki un viena daļa, ne visi, protams, bet viena daļa, viņi ir apnicis. Jā, es ticu Dievam, lieciet man mieru, kā tur draudz, es jau visu no galvas zinu. Kas ir noticis? Vai ir noticis tas, ka viņam Kristus nav vajadzīgs? Kāpēc? Viena iemesla pēc, jo viņš neaizliet sev neņem krustu. Tad tiešām Kristus nav vajadzīgs. Ja tu gribi Dievu izmantot savu komforta labad, nesanāks. Pa lielam nesanāks. Tad ej uz kādu klubiņu, kur tev pasaulīgie pastāstīs daudz vairāk kā iekārtoties šeit uz zemes. Jā, tie ir grūti, tie apstākļi, visi grūti, un viņi tev izstāstīs visādas gudrības. Ja mēs gribam slāpt pēc Dievu, ja mēs gribam piedzīvot Kristu vairāk savā dzīvē, ja mēs gribam vēlēties Dievu tikpat dedzīgi, kā tikko atgriezāmies, šeit ir viena recepte. Ja kas man grib sekot, aizliet sev un ņem krustu ikdienas. Ja mēs šo izlaižam ārā, vispār, ja mēs šo te faktu izņemam ārā, garantē, tu paliks remdens. Un lai Dievs ir žēlīgs, ka neaizie pasaulē. Vēl ko es gribu pateikt pie šī te interesanta lieta. Ja tu neņem krustu, ja, ja nav sevs aizliekšana, tu pat Dievam vairs neinteresē. Ne tikai tev neinteresē Dievs vairs. Un tāpēc, ka, nu, es neko tādu nedaru, viss ir normāls, ticība ir, jā, es jau esmu Abrahama bērns, esmu augšanas piedzīmes, jā. Tev tā kā pēc būtības dvēseli nebrēc pēc Dieva, tev pat Dievs nav vajadzīgs. Un otra puse ir tāda, ka Dievam arī tu neesi vajadzīgs, automātiski, unikāli, jā. Dievam tu neesi vajadzīgs. Ko ir parādījuši pantu? Mateja evaņģēlijas 10. nodaļa, 38. Divus pantus parādījuši, jā. Kas savu krustu neuzņems, un man nesako, tas manis nav vērts. Kā? Es tak ticu. Es takšu no Dieva no augšanas esmu piedzīvis. Un Dievs vienalga pasaka, tu neesi mans vērts.
Man neinteresē. Pateikšu vēl vienu pantu. Romiešu vēstulē 1.24. Lasiet, protams, kontekstu, bet mēs tāds izvilko maziņu, ja? Es lasīšu tā kā viņš skan no ebreja vai grieķu valodas, ja? Mums latvijas vienkārši izklūkots maķinīt savādāk. Romiešu vēstulē 1.24. Tāpēc Dievs viņus ir atstājis. Tāpēc. Kāpēc? Un tāpēc. Kad tu neesi viņu vērts, vairs, tad Dievam neinteresē. Tāpēc Dievs viņus ir atstājis. Viņu sirds kārībās, izvērtībai, nešķīstībai, kurā viņi paši sākuši. Pirms tam kaut kas ir bijis, jā, normāli, kaut kāda atturība, kaut kāda cīņa bijis, jā. Te rakstīts, viņi paši sākuši sagandēt savus miesas. Interesanti, jā? Kas notiek? Tas notiek starp kristiešiem. Protams, tur ir baigi šērpa aprakstīts, tur daudz kas ir, jā? Dēma, Pāvila līdzgaitnieks, zināja evaņģēliju. Krustu viņš vairs nelieto, sev neaizliedz viss, viņš atkrīt automātiski. Man liekas, Dievs, kā tu viņus nenoturēji? Tu viņš apsolīja, jā? Mēs uzreiz izlopam no evaņģēlija apsolījumus. Dievs, kas notika? Pēc? Notika tas, kas ir rakstīts, ka slimajiem ārstu vajag. Ja cilvēks negrib ārstēties, ja viņš nevēlās savu dvēseli kārtībā, viņš aizies bojā. Dievs viņu atstās. Re, kur apsolījumi mēs tikko izlasījām. Tā kā apsolījumi skan, ja? Romiešiem 1.24. Tāpēc viņu Dievs ir atstājis. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks nevēlās. Tāpat kā mūsdienās neviens dakters neskries tev pakaļ. Nu, ārstējamies, jā, rekuļi uztaisīšu tur masāžu, redz, kur tur zāles, jā, priekš tos veselības nokaukā, jā. Tā, tas nenotiek. Ja runēju par šodienas šo vakcinācijas plānu prātību, jā, tās noteikti no zāles, nu, jā. Diemžēl man jāpasaka, tas noteikti no zāles. Tur ir cits aprēķins, tur ir cits sistēma, ja? Bet pa lielam normāli neviens ārsts tev neskries pakaļ. Cilvēks, ja uzzina savu veselības stāvokli, savu skaitu, viņš varbūt ir dzīvojis labi, ja? Teiksim, vēžiniekiem ir gadās tā, kad vēžinieki, ja? Viņi dzīvo visu labi, mums tam pēkšņi izrādās vējas. Ko viņš darīs? Viņš paliks vienaudzīgs? Nē, viņš uzreiz ārstēsies, kaut ko sāks darīt. Arī šeit. Ja tu neredzi sevi kā grēcinieku, aizmirsti, tad Dievs nav vajadzīgs. Priškam. Ja tu neredzi sevi kā grēcinieku, ja tu nezini, ka tu esi grēcīgs, un ja tu zini un neaizliec sevi un neņem krustu, tu Dievam neinteresē vairs. Es jums tikko pants pāris parādīja. Tu vienkārši neesi vajadzīgs. Tev pirmkārt pašam nevajag Dievu, priškam tev vajag. Un orkārt Dievam tu neesi vajadzīgs. Izklausās skarbi, diemžēl, nu tā ir patiesība. Un šeit, ko mums Dievs aicina, sekot viņam, tas nozīmē karš pret savu pašu grēku. Te kāds varētu pateikt, nu jā, man jau nesanāk, es jau te cīnos un nesanāk, krīt un vēl kaut kas. Neiet runa par to, ka tev nesanāk un tev Dievs nav vajadzīgs, vai Dievam tu neesi vajadzīgs. Ja tu esi uz kara lauka, Dievs tev neatstās, jo karā dažādi gadās. Ievainojumi, puņķi, asars, pārdzīvojumi. Nu, principā, gara nabadzība, ja? Tā kā, ja es teicu, gara nabadzība, bēdz, puņķi. Kas tam lēmprātība, tad slāpes, ja? Atkal slāpes, pēc kā pēc Kristus. Kāpēc? Tāpēc, ka tu redzi visu savas dvēseles vainas, tu esi karā. Bet, ja tu aizmūc no kara, no kara lauka aizmūc, nu, sargies. Tas ir viens no brīdinājumiem. Sargies. Sargies atrauties no Dieva. Izklausās tā dīvaini, ja? Kādā ziņā? Dievam tu neesi vairs vajadzīgs. Par kam tev Dievs ir vajadzīgs, ja tu nekaro, ja tu necīnies? Ja tu esi nolēmis priekš sevis mīlēt pasauli, mīlēt savus kārības, savus slitos ieradumus, ja tu esi izdarījis izvēli, principā tu esi nodevējis attiecībā pret Dievu valstību. Nodevēji nevienam nav vajadzīgi.
Nevienam nekad, ne šeit uz zemes, ne arī mūžībā. Nevienam vienīgi sātram, jo viņš pats ir nodevējis. Un kas notiek? Kas notiek? Kas notiek ar draudzē, kāpēc viņas nav pilnas? Es atradu atbildi, vienu no vairākām atbildiem. Mēs paskatīsimies Marka evaņģēlija 2.17. Te ir tas, ko es pirms tam jau teicu, protams, ja? Es neesmu nācis aicināt atgriešanos no grēka taisnos, bet grēcinieks, ja es tā saku. Ja cilvēks sevi neredz kā grēcinieku, ja viņš neredz savas dvēseles laimes, ja viņš to neredz, viņš loģiski, ka nesakos Dievam. Loģiski viņam Dievs nav vajadzīgs. Priekš kā viņam Dievs ir vajadzīgs, padomājiet paši. Lai ērtāk iekārtotos, apstieties, cik daudz pasaulī grāmatas rakstīts. Visādas mistērijas, mistikas, visvisādas, ja? Domā labas lietas, domā un sargi sev, tikai domā labas lietas, tas piepildīs savas vēlmes lietas uz papīru. Ja mēs zinām šitās te, tas ir tas, ko Dievs nemāca. Dievs māca ņemt zobē. Jeremijs vispār saka, ja? Nolādēts, kas attur savu zobē no asins izliešanas, nolādēts. Ir ļoti skarbāk. Es jau tā maigi runāju, bet Jeremijs teica skarbāk. Un Jeremija neieredzēja daudz cilvēki. Un ticīgiem viņas neieredzēja. Ticīgie cilvēki neieredzēja Jeremiju pravietu, vecās derības pravietu. Tāpēc, ka viņš lietoja diezgan skarbu valodu. Es pieļauju, kad arī šodien kādam būs diezgan neērti dzirdot tas, ko es šeit runāju. Ja mēs neņemam savu zobenu pret savu pašu grēku, kārībām, ieradumiem, Jeremijs saka, nolādēts. Tikko mēs skatījāmies pants, ja, ka tu arī Dievam vairs neesi vajadzīgs. A, ja tu Dievam neesi vajadzīgs, tu ir automātiski esi nolādēts. Ja. Tu grauji savu dzīvi. Lūkas evaņģēlijas 5. nodaļa 3.2. Nevis taisnos esmu nācis aicināt uz atgriešanos no grēkiem, bet grēcinieks, jā, vēl vienreiz, bišķi savādāk pateikts. Ja es tāpēc ir atnācis, lai tev palīdzētu, un lai tev dotu stingrus lēmumus, ticību, un uzvarētu šo ļaunumu, kas ir mūsos. Un tad mēs varam pēc šiem pantiem vien analizēt, kāpēc mūsu draudzes nav pilnas. Pat draudzēs, lielās draudzēs parasti ir ielavījies šis sliktais ļaunums, kad Kristus visu izdarīs un tagad spekulēsim uz Dieva žēlstību. Spekulēsim uz Dieva žēlstību. Mēs varam paļauties uz Dieva žēlstību, ja mēs esam karalaukā un cīnamies. Ja tu necīnies un spekulēsi uz Dieva žēlstību, tad būs tas, ko Jēzus teica. Ne katrs, kas uz mani saka, ieies debesu valstībā, tad tieši šis te notiks. Ja tu esi aizmuts no karalauka, nu, tad tu esi vienkārši nožēlīmā situācijā, kā mēs redzam pēc šiem punktiem. Tas ir tāds aklums, kas ir iezadzies, principā, kristietībā. Kristieši atslāpinājušies kaut kādu iemeslu pēc. Kā atklāsmes grāmatā rakstīts 3. nodaļa 16. Tā kā tu esi rendens, ne augsts, ne karsts, es tevi izpļaušu no savas mutes. Kā viņš to saka? Neticīgiem? Jeb zīdējiem to saka. Kā viņš to saka? Padomājiet par šo. Un tie, kas nesaprot, vēl vienreiz atgādināšu, ja? Kāpēc ne augsts, ne karsts, augsts pret ko? Tas ir tēva līmenis. Augsts pret pasauli, pret grēku, ka tu esi nereaģē, tu nedzīvo grēku režīmā, tu esi jau cīņas uzvarējis, tu jau esi tur ģenerāls un tur pat augstākā pakāpja, kā tur var būt. Tu esi augsts tēva līmenis. Nu, ja neesi augsts, Dievam vēl ir tāda tā kā, nu, maza atlaida priekš tevis. Nu, tu vismaz esi karsts, bet ne remdens. Tikai ne remdens. Par tie gadījumā es tu izpļošu ārā. Ņemam vērā šīs rakstuvietas,
un nemānīsim sevi ar to, ka mēs esam no augšējas piedzimuši, un tagad staigāsim rokas kāptā švilkodā. Pastīsimies nākamo punktu. Es tā mēģināšu īsi, ja? Pastīsimies Atklāsmes grāmatu vēl vienreiz, tāpēc, ka tas ir patreiz ļoti aktuāls, un tur mēs nevaram to nekādā gadījumā apiet, jeb izlaist, jeb neņemt vērā. Mums kā ticīgiem cilvēkiem, kas tic pareizi pēc Dieva evaņģēlija, ir otrs brīdinājums. Un tas ir šis. Pastīsimies pāris rakstu vietas. Atklāsmes grāmata 13. Nodaļa. Un viņš dara, ka visi lieliem un mazie, bagātie un nabagie, brīvie un vergi, uzspiež zīmu savas labās rokas vai uzspiers, lai neviens nevarētu ne pirkt, ne pārdot, kam nav šīs zīmes, zvēra, vārda vai viņa vārda skaitļa. Šeit slēpjas gudrība, kam ir saprašana, lai izdibina zvēra skaitļa, jo tas ir cilvēka skaitlis un viņa skaitlis ir 666. Šo rakstiet mums ir jāpatur vienmēr prātā. Es pieļauju, es negribu apgalvot 100%, bet būsim vērīgi un uzmanīgi, jo te ir rakstīts 18. Šeit slēpjas gudrība, piere un roka. Nu nav tā, ka mums būtu čips pierē vai rokā, bet ja runa ir par pieri, tad tas visticamāk patreiz izskatās tā ir biometrija. Tas, kas notiek Ķīnā, ar ko tiek kontrolēti cilvēki un roka, nu, mēs tā to paši piedzīvojam, ja? Tas, ko mūsu viesstrādnieki uzspiež, ja piespiež, ja tā kā es minēju pagājušajā reizē, kad tas ir līdzīgi kā noziedznieks pistoli tur pie deniņiem un saka izvēlēs, ja? Un cilvēks, nu, viņš kaut kādu izvēli izdara, un noziedznieks nejūtas vainīgs, tāpēc, ka redziet, viņš ir brīvi izvēlējies. Lai gan noziedznieks ir vainīgs, jā, tur vajadzētu iestāties krimināla atbildībai, bet viņš šī gadījumā nav vainīgs. Tas, kas mūsdienās notiek. Cilvēki iedzem tādā strupceļā. Nu, lūk, tas ir par roku runājot. Es negribu apgalvot, ka būs visi tie sodamēri, par ko Dievs runā, tāpēc, ka patreiz gan potētie, gan nepotētie, viņi vēl joprojām vēl var pirkt un pārdot, bet ja šī cilpa savilgsies tik cieši, tad un būs izņemta no aprits, varbūt valūta pat, jā, bet ja vairs nevarēs nepirkt, nepārdot, tad var teikt, ka 13. Nodaļa ir iestājusies mūsdienās. Šie te panti, par kurus mēs lasījām. Vēl mazliet tādu maz skaidrojumu par zvēru. Tas ir tulkojums no franču valodas būtībā, es skatījos šodien bišķi vairāk. Franciski es, protams, neizrunāšu, bet, nu, izrunāšu, tie ir latviski, kā francis, tas skan labete, labete. Tulkojumā tas ir zvērs. Un viņš atrodas Briselē. Briselē. Zvērs. Tā ir elektroniskā skaitļošanas mašīna. Tam ir atvēlēts 13 stāvi. Tā iedomājas, kas ir pa kompjūteru, kas atrodas pa Briselē. Briseles galvaspilsēta, Beļģija, precīzāk. Tas ir starp Franciju, Nīderlandu un Vāciju, tur pa vidu. Tur ir Ziemeļjūra, ja? Ziemeļjūra, Nīderlande, Vācija, Francija, vidu, Beļģija, Brisele, jā, Beļģija. Nu tā, orientējoši. Nu, tu vēl kaut kā Dānija, tu tur Latvija, tālāk. Nu, lūk, es gribēju, lai jūs to zināt mazliet vairāk. Var cikot, tas ir gigantisks kompjūters, kur tiek vākti visi mūsu. Es domāju, ne tikai Eiropas, jā, es domāju, visas pasaules, varbūt, ka vēl kaut kāds zvērs ir, bet, nu, šis ir viens no giganta kompjūteriem, pat reiziņš ir. Un tas viss atturās tādos ciparos, kā 6-6. Es te no internetu izvilku
tādu mazu aprakstu, es viņu gribu nolasīt. Nu, tā priekšā, tā mēs jau gan zinām, bet nu, tomēr. Visa pirkšana un pārdošana būs zvēra noteikta. Visas eksporta un importa preces tiks apzīmogotas ar kompjūteru zīmi, kā tas jau tagad notiek uz produktiem. Ja? Jā, internacionālajā darījuma pasaulē pēkšņi ir parādījies skaitlis 66, un tad pāris piemēri. Vispasaules bankas numuru kodā parādās skaitlis 666, ja? Austrālijas Nacionālās bankas kartēs lasāms skaitlis atkal tas pats. Tad vēl Floridas bankas iestādēs lieto arī šo pašu skaitli, kas atklāsmes grāmatā tos sešanieks. Ja? Bambejā, Indijā čeku norēķina iestādē numura atslēgas kods, jeb šifrs atkal ir 66. Jaunajā amerikāņu kredītkartēm pirmais skaitlis atkal ir 66. Tas ir Olivetti kompjūteru sistēma P6060. Tagad viņš atkal ir pārtaisīts, tagad lieto numuru, kas sāks ar 66. ASV kompjūteru kvīts visur redzamas pelēku punktu grupas, kuras apņem numuru atkal 66. Ikvienai Izraels loteriju biļetei uzspiesties skaitlis 666, tas tiek darīts, lai jūdus audzinātu un sagatavotu tam, lai viņi pieņemtu sistēmu 666. Kurš ir viltus mesija, jeb antikrists, un viņa vispasaules pārvaldes sistēmas numurs, jā, 66, Izraels talsatiksmes telefona numurs arī ir 66. Nu, te tā daži piemēri, diezgan interesantā palasība. Skaidrs, ka mēs jau to zinām pa lielam. Tas ir kā brīdinājums. Vēl atklāsmes grāmata 9. nodaļa 3-4, kāpēc tādi brīdinājumi, lai mēs būtu pasargāti, atklāsmes grāmatā, 9. nodaļa, 3-4, es izlasīšu. No dūmiem nāca siseņi un zemi uz zemi, un tiem tika dota vara līdzīga zemes skorpionu varai. Un tika sacīts viņiem nemaitāt zemes zāli, nekādu zaļumu, nekādu koku, bet tikai cilvēkus, kuriem nav uz pierēm Dieva zīmoks. Mums garīgi, jo principā mēs esam apzīmogot, kā es pagājušu svētdien jau minēju, mēs garīgi esam apzīmogot ar svētā gara zīmogu. Gan sirdies, gan uz pierēm, gan uz rokas, vai kā gribat, mēs esam iekš Kristus. Un ja man jautā, vai kristieši netiks parauti, tad, kad būs tās bēdas un šausmas, tad, kā redzat, kaut vai no šī panta, jūs redzēsiet arī pārējos pantus, kā redzam, kad nebūsim parauti. Mēs iziesim arī šīm ciešanām, varbūt ne pilnā mērā, bet katrā ziņā, kā mēs te redzējām šajā pantā, ka mēs tam iziesim cauri, pastīsimies vēl perspektīvu atklāsmes grāmatā 15. nodaļu, ko runā par ticīgajiem, 15. nodaļu 2. pants, un es redzēju tādu, kā kristāli jūru sajaukto ar uguni, tie, kas bija uzvaru gūši pār zvēru, tie, kas bija uzvaru gūši, tātad mēs būsim, nu atkal, ja, vēl viens pants, ja, ka mēs būsim tajā ļaunumā ieraut kaut kādā mērā, ja mēs dzīvosim, mums nebūs tā, ka Dievs paraus, lai tikai mēs justos labi un ērti. Mēs šeit nedrīkstam, ja Dievs saka nošķirīties no pasaules, mēs nedrīkstam šeit iekārtoties ērti un labi. Un es gribu jūs kaut kādā mērā pārliecināt, ja? Lai es zinu, ka viena daļa kristieši nu, sapņo, nu, ka būs paraušana, ja, un tie neticīgie paliks, un tad viņi viņus apzīmogos kaut kādā veidā, tur sašpricēs vēl kaut kā, nezinu, kas tur vēl, un tur, mēs tā kā arī gribam, mēs tā kā sapņojam jau uz to brīnumu, ka vien būs paņemt, kaut kādi būs atstāti. Negribs, ka jūs maldināt, tāpēc, ka mēs nedaudz, varbūt arī pa pilnai programmai, nezinu, bet mēs redzam 21. nodaļā no 26. līdz 28. pantam, tur ir tā rakstīts, un cilvēkiem sirds pamirs izbailēs gaidot lietas, kas nāks visā pasaulē, jo debesis stiprums sakustēsies. Un tad redzēs cilvēku dēlu nākam padebesī lielā spēkā un godībā,
Kad tas sāk piepildīties, tad stiprinieties un celiet uz augšu savas galvas, jo jūsu pestīšana tuvojas. Būtu labi, protams, ka mēs nebaudītu to visu pēc pilnas programmas, tāpēc, ka nu, ir jau, jā, protams, ir apsolījumi, ja, pat 10 jaunavām, tur 5 tāds, 5 šitāds, ir arī tādi, jā. Bet es gribētu jūs iedrošināt, ja jūs esat izdomājuši sakot Kristumu, tad principā jūs būsiet spēku, dziedināšanu savām dvēselēm, izturību. Pastīsimies vēl Atklāsmes grāmatu 14. Nodaļu, kāda perspektīva ir neticīgiem cilvēkiem. 14. Nodaļā, no 9. līdz 11. pantu, un vēl cits trešais eņģelis sakotiem un sauc stiprā balsī. Ja kas pielūdz zvēru vai viņa tēlu un pieņem zīmu savus piers vai rokas, tam būs arī dzert Dievu dusmu, vīns neatšķaidīts. Tam būs jādzer Dievu dusmu vīns neatšķaidīts, kas ieliec viņu bardzības kausā, un tam būs jācieš mokus ugunī un sērā svēto eņģeļu un jāra priekšā. Un viņu mocību dūma celsies augšup mūžu mūžos. Tur vienkārši atpakaļcīm nav mūžu mūžos. Un nebūs miera ne diena, ne dienu, ne nakti tiem, kas pielūdz zvēru un viņa tēlu un pieņem viņa vārda zīmi. Šeit vajadzīgi, tur tālāk ir rakstīts par svētajiem, ja? Izturība, kas tur Dieva baušļus. Jā, arī brīdinājums, kas tur Dieva baušļus, tas, ko es teicu pa pirmo punktu. Un paskatīsimies vēl pie reizes perspektīvu 20. Nodaļa. Nē, 19. Nodaļa, 19. Nodaļa, 19. Nodaļa, 20. Pants, kas attiecās uz ticīgiem. Bet zvēru sagūstīja un līdz ar viņu arī viltus pravieti. Var sakot, zvēram pa priekšu kāds viltus pravietis. Es nezinu, kas šodien būtu tas viltus pravietis, kas mums te iet pa priekšu. Varbūt, ka mēs jau zinām, protams, kas viņa priekšā bija darījis brīnuma zīmes. Nu, šodien arī tiešām brīnuma zīmes, ja, piedāvā. Ko mums piedāvā? Brīnuma dzīvības eliksīru. Brīnums piedāvā, ja. Un ar tām pievilst tos, kas pieņēmuši, jā, nu, izklausās tāds bēdīgs vārds, bet, kā jau es teicu, tie, kas ir sapotēti, jā, patreiz neuztraucaties, tāpēc, kad mēs zinām, tikko es lasīju 13. Nodaļā, kamēr mēs varam pirkt un pārdot, viss ir kārtībā. Tik līdz, starp citu, pirmās potēm, taču termiņš, ja tas beigsies, jā, tad tad būs noteikti 3. 4. Pot un iespējams, tad esiet gan uzmanīgi. Tad tiešām esiet ļoti uzmanīgi, ja? Skatāmies Atklāsmes grāmatā, skatāmies šīs rakstuvietas. Tātad 9. Nodaļa 20. Tātad tur mums arī te brīnuma dars, ja? No Amerikas atbrauc tā, kas pieņēma uz zārzīmu un pielūdz viņu tēlu. To sapus iemeta dzīves degošā sēra uguns jūrā. Nu jā, tādi perspektīvi tie, kas netic Dievam. Un es nezinu, vai gluži patreiz to varētu attiecināt 100%, bet es domāju, kaut kāds 50% noteikti, ka var. Tas, kas notiek šodien. Gribēju tieši šīs rakstuvietas parādīt, lai mēs nezaudētu modrību. Tātad divas lietas, ko Dievs mums brīdina, lai mēs neiestūrētu ellē. Tātad esam uzmanīgi attiecībā pret Atklāsmes grāmatu, pret zvēru, ja, un visiem tiem brīnumiem, kas mums te notiek. Un nemūkam no kara lauka. Nemūkam no kara lauka. Tāpēc turēsim sāli sevi, šo skaidrības sāli sevi, un būsim cīnītāji. Un paliksim nomodā. Un esiet sveitīti.